Jānīša piedzīvojumi. Kā tava mamma gatavo? Nezinu. Kā tavs tētis lasa? Nezinu. Pie kā jūs brauksiet ciemos? Nezinu. Ko jūs turat pagrabā? Nezinu. Mam, kā tu gatavo? Viens, divi gatavs. Tēti, kā tu lasi? Pariņiņai. Pie kā mēs brauksim ciemos? Pie vecmāmiņas. Un vectētiņa. Un ko mēs turam pagrabā? Gurķīti. Un tomātiņu. Ai, kā sāk! Sveiks, Jānīt! Kā tava mamma gatavo? Pariņdiņai. Kā tavs tētis lasa? Viens, divi gatavs. Ko jūs turat pagrabā? Vectētiņu un vecmāmiņu. Pie kā jūs brauksiet ciemos? Pie gurķīšu un tomātiņu.